Bet kāda ir situācija Hersonas kaimiņu pilsētā Mikolaivā? To tūlīt gatavi izstāstīt arī mūsu kolēģi Ina Strazdiņa, kas tur atrodas. Labvakar, Ina, kāda ir situācija Hersonā, kur, protams, puse pilsētas ir atbrīvota, bet tas jau nenozīmē mieru? Jā, labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Nu, dienu Hersonā atkal ir bijušas smagas apšaudes. Mums ir informācija par to, ka ir šaudes gan par dzīvojumiem rajoniem, cietis bērnu dārs, cietis lielveikals, dažādas infrastruktūras mašīnas sadragātas. Īsāk sakot, Krievija ir īstenojis kārtējo kara noziegumu. Un šaudes arī ir pa tiem rajoniem, kas vēl pagaidām ir aplūduši, piemēram, Karabeļņaja rajonas, kur mēs arī paši bijām pirms dažām dienām un filmējām arī cilvēku glābšanu, evakuāciju, kas bija aplūdus, arī tur ir bijuši triecieni, jo ienaidnieks tiešām arī uzmana šīs vietas, zinot, ka joprojām turpinās kaut mazākā mērā, bet tomēr cilvēku evakuācija. Katrā ziņā, jā, Hersona ir lielā spriedzē, tiešām, kā jau tu sacīji, puse pilsētas ir atbrīvota, bet to šķērso upe, un otrs upes otrā pusē ir Krievijas karaspēks, kurš nemitīgi īsteno uzbrukumus, un arī mums ir informācija, ka virs Azovas jūras baseina ir lidojis pirms brīža Krievijas izlūk lidmašīna arī pētot situāciju un visticamāk arī meklējot jaunus uzbrukuma objektus. Tā kā var teikt, ka Ukraina joprojām ir lielā spriedzē jebkurā pilsētā. Ilze? Jā, nu jau nedēļa apritējus pēc Kahovkas dambja pāraušanas un joprojām vairāk tūkstošu māri zem ūdens. Kas tev zināms, kāda šobrīd situācija apkārtnē? Jā, mēs vakar bijām un arī savā sižetā stāstījām Hruščivkas ciemā, kas ir blakus Kahivkas tātad ūdens krātuvēji šim basēnam, no kura zemnieki ņēma ūdeni. Mēs satikām arī dārzeņu audzētāju Volodimiru, kurš raka aku, un šodien mēs ar viņu sazinājāmies. Viņš ir racis šo aku un saprats, ka ūdeni tomēr nevarēs saņemt, un viņš zvanīja un ir izmisis lūdz palīdzību Latvijai. Es domāju, ka mūsu zemnieki ir tīpaši, kuri arī šobrīd piedzīvo sausumu, ļoti labi saprot ukraiņu sāpes, kā tas ir, ka tu nevari apliet savus laukus, un šeit arī ir ārkārtīgi sauss un ražiet postā. Ir ļoti smagi apstākļi. Mēs arī šodien bijām iebraukuši Nikopolē, tā arī ir pilsēta tuvu Zaporižas atomelektrostacijai un arī tuvu Kahovkas ūdens krātuvē, kur arī nav ūdens, cilvēkiem vispār nav ne dzeramā, ne, kā viņi saka, tehniskā ūdens, ko nomazgāties, ko izmantot saimniecībai, to pieved, viņi pērk. Nu, katrā ziņā situācija ir ārkārtīgi smaga arī šajā ziņā, un ir reģioni, kas ir aplūduši, tur ir cits problēmas zemniekiem, tā kā Ukrainā paralēli vēl apšaudēm un reālai kara darbībai, protams, ir arī šīs dāmbja pāraušanas sekas. Ilze?